Re, viss ēters ir te! Visas mūs ievietē, visas muklusums, muklusums nedrīkst teikt, es tevi mīlu. Sākums pavisam nebija tik viegls. Jo nu, tie ir divi izcili mākslinieki ar milzīgu augstu atbildības sajūtu. Un satiekoties vienam ar otru, viņa mazlietiņa tā kā taustījās. Kā tas tagad būs? Nu, mēs gaidījām tiešām kaut ko tādu ļoti siltu un emocionālu. Un es noraudājos par šaubu. Redzēju, kad vēl kundzes vilka mutautiņu sārā, bet nu tiešām nu, aizkustinoši un ļoti, ļoti skaisti. Tā jau laikam ir pieredze, sajūtas un spēja atšķirt, ko vajag un ko nevajag. Kas ir brīnišķīgi, kas ir lēti un aizejoši. Esam drusku iemācījušies atšķirt graudus no pelavām, tāpēc cenšamies atbalstīt pašu labāko. Ir baigi forši stāvēt uz šitās skatuves un dziedāt panī zālē. Un, paldies, ka jūs esat, paldies, ka jūs atnācāt, paldies, ka pieņēmāt arī manu tādu cinām uzdrošināšanos skarties maestro muzikai klāt. Mēs jau tādu klasiskie ļauri vien esam. Viņi dziedāt mākas, tas aizbraukt ar diriģēt ar mākas. Viss tas kopā, tas ir ļoti, es vēl viņiem panākumus. Viņiem jau panākumi pasaulē, lai tie būtu vēl pēc iespējas lielāk.